Saspicējiet ausis, ieplānojiet laiku. Nu, apmēram pēc minūtēm, varbūt 8. Bet šobrīd startē Flēra Maksvela no Luksemburgas. Arī sportiste, kā iepriekš redzētā īrieti, vairāk kārt ir startējis Eiropas čempionātos. Viņai gan ir bijusi pauze, bet nu, arī viņa šeit pamatsacensībās iekļūt caur kvalifikācijas sacensību tīklu. Trīs apgriezieni Rīdbergers. Cilcens, lidelās čautnes, maini, hozi, ilgi izturēts. Tomēr pieredze nostrādāja. Vēlējās izpildīt arī Bilmana piruetu, ko viņa lieliski prot darīt, lai piruetu atliecoties tiktu ieskaitīt 4. Līmenī, bet saprat, ka vai nu divas apgriezienas tik un tā nepagūs izpildīt, ja varbūt tik ļoti precīzi nenostājās uz slidas šķautnes un momentā izbrauc un aizgāja uz finālu. Ja? Tātad labāk saglabāt kvalitatīvu bez mīnusiem 3. Līmeņa piruetu atliecoties, nekā izvilkt šķību greizu 4. Un saņemt vēl mīnus no tiesnešiem, tas uz to pašu vien sanāk. Un vēl tas programmas estētiskais veidols vēl tiek arī mazliet viņa tomēr pabojāts. Lieliski nostartēja, jāsaka, tā līna var uzmanīties, jo šeit, lai arī nebija pilnībā piegriezt, piemēram, trīs apgriezieni Rīdbergers, un arī ten varēja pieķeksēt, noteikti arī būs, ka nepiegriezts. Tomēr starpvērtību saņēma, lūk, mums vēlreiz atkārto. Nu, ir tas ķeks, ja slidiņi izveido tādu ķeksu uz ledus, tas nozīmē, ka tomēr nav piegriezts līdz galam, un tā tad ir tā saucamā starpvērtība. Nu, piemēram, ja pilnam trīs apgrieziena Rīdbergeram būtu 5,1, tad starpvērtība ir 3,6. Jūtam mazāk, protams, bet nu, tomēr atkal vairāk nekā divi apgrieziens, lai gan šeit, teiksim, divi apgriezieni kaskādē vai atsevišķi nedrīkstētu izpildīt, vismaz atsevišķi noteikti. Kopumā izpildīja programmiņu diezgan labi, un visu laiku man bija tāds iespējas, ka viņi grib vairāk, vēl vairāk saslidot, vēl vairāk kaut ko parādīt, un ka muzika neļauj, un tagad baidās, ka nokājas kaut ko, tad nedaudz sasteiktības efekts bija. 23 gadi Flērai Maksvelai Eiropas un pasaules čempionātos startējis vairāk kārt. Interesanti, ka viņai labākais rezultāts Eiropas čempionātā ir stipri sen 2005. Gadā, kad viņi izcīnīja 14. Vietu. Nu, pēc tam ir bijušas vietas
otrajā un arī trešajā desmitā. Viņas karjerā ir bijis pārtraukums no 2006. Līdz 2009. Gadam. Pēc tam viņa nolēma atgriezties un gan jāsaka, sekmes vairs nav bijušas tik labas. Un tā pērn Eiropas čempionātā viņa bija 22. No viņas personīgais rekords īsē programmā 45 punkti, viņai dotu pirmo vietu, un es domāju, ka viņa arī šobrīd ieņems to, šo te vietu, ņemot vairāk, ka viņa bija laikam pirmā sportiska, kas daudz maz izpildīja to, kas bija paredzēts. Un ļoti interesants bija viņas dialogs ar treneru, vismaz neverbālā izteiksmē, jo viņa būtībā centās aprakstīt tās izjūtas, ko viņa juta viena vai otra elementa izpildē, un to lieliski parādīja arī roku darbību. Tātad faktiski sportists orientējās nevis uz to, kur tas bija un kā tas no malas izskatījās. Ko es izjūtu, kas vairāk aizgāja, kas ne, tas ir ļoti būtiski, jo tas norāda, ka viņi tomēr uz tām kinētiskām sajūtām balstās. Un līdz ar to, teiksim, tādas lietas, kā varbūt ideomotorais treniņš ir nu, pietiekami bieži izmantots. Tātad šīs te. Nu, tas gan arī saprotams, jo nevar likt ļoti spēcīgi un precīzi, ja tu nejūti, lai tu var uzlikt gaisā, jā, un, teiksim, spēka iespaidā un efektā, bet precīzi piezemēties to var tikai ar labām izjūtām. Tikai 37. Nu, tur ir nepiegrieztie lēdzieni. Nepiegrieztie. Viņi uzreiz iegūst tomēr.